Ziņu, ka tomēr noslēdzies atklātais konkurss uz valsts ieņēmumu dienesta ģenerāla direktora amatu, valsts kancelēja izplatīja piektdien pulksten pussešos vakarā un plašāki komentāri līdz šim nav sniegti. Preses relīzē rakstīts, ka finanšu ministrs Arvils Ašķerādens apstiprināšanai valdībā virza Baibas Šmites Roķes kandidatūru, jo Šmites Roķes līdzšinējā darba pieredze viņai ļāvusi pilnvērtīgi iepazīt un izprast dienesta specifiku. Tā kā ministrs šodien nav Latvijā, telefons sarunā panorāmē viņš skaidro, ka izšķirīgs bijis sociālo partneru viedoklis. Vēl notiks sarunas ar kandidātiem piektdien no rīta un 2004. Laikam 4.20. Tika nosūtīts viņu lekt, tad viņu teika arī izplatīt. Tā kā mēs neesam neko īpaši kavējušies un arī laikam nekāda tāda atsevišķa tāda instrukcija par to, cikos būtu jāizsūta ziņa nav, bet mēs 2004. izsūtījām. Atgādināšu, ka valsts ieņēmumu dienests ir viena no valstī lielākajām un nozīmīgākajām iestādēm, un vēl mēneša sākumā izskanēja, ka atklātais konkurss noslēdzies bez cerētā rezultāta. Konkursam pieteicās 20 kandidāti, līdz noslēgumam tika divi. Abas divas ierēdnes, kas abas arī strādājušas valsts ieņēmumu dienestā. Viena no viņām pašlaik amatam virzītā Baiba Šmita Roķe. Tieši tādēļ, ka viņš devās komandējumā, tad tas lēmums tika paziņots piektdien. No rīta mūsu saruna bija virzīta uz to, lai tieši pārunātu tās prioritātes, vai es esmu gatava to darīt. Tā kā, nu, tas piektdien, protams, tas sabiedrībā vienmēr tiek uztverts ar smaidu, bet es domāju, ka tieši šī te nedēļas nogali ļauj visiem apdomāt. Vidģenerāla direktora amata kandidāte stāsta, viņas prioritātes un galvenie uzdevumi būšo dienesta reorganizācija, digitalizācija, cīņa ar ēnu ekonomiku. Visiem Latvijas iedzīvotājiem bija vienlīdzīgas iespējas pieteikties šajā konkursā. Un 20 kandidāti, kas sākotnēji bija pieteikušies, kas izskanēja, es pieļauju, ka liela daļa bija arī no uzņēmēja puses vai no sabiedrības puses. Un te ir nav svarīgi, no kurienes šis cilvēks nāk. Tas ir svarīgi viņu pieredze, spējas, gatavība pārmaiņām. Šodien Šmites Roķes virzīšana vidģenerāla direktora samatā pārrunāta koalīcijas sadarbības sanāksmē. Es pieļauju, ka finanšu ministrs līdz ar to vēlējās ātrāk iet uz priekšu ar šo jautājumu un tikās ar sadarbības partneriem, darba devējiem piektdienā un nepadomāju, ka viņš paziņo piektdienas vakarā. Es pieļauju, ka izdevās vienkārši tāda neveikla situācija, nepadomājot, bet cenšoties ātrāk šo jautājumu virzīt. Nu, pārunāsim, protams, ka piektdienas vakarā nav tas labākais laiks, kad šādas paziņojumus dot, bet pieļauju, ka dzīvē visādi gadās. Iecerēts, ka valdībā šo jautājumu par Šmites Roķes apstiprināšanu vidģenerāla direktora samatā skatīs vēl šomēnes. Vita Onstrate, Olafs Peršavits, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.